Vēlreiz visiem labvakar, kur šodien ir sanākuši. Un šodien mums ir interesanti jaunumi. Katrā ziņā man arī tas bija pārsteigums pirms dažām dienām, jā, bet nu, īstenībā tam mēs gatavojāmies, jo tad, kad palaida mūsu platformu Ubuntu, tad par to gāja runa, ka būs vēl viena platforma dzīvā rinda. Tātad šī dzīvā rinda šobrīd, viņa var teikt, tiek testēta, tā ir pilnīgi jauna platforma, viņa nav saistīta šobrīd ar Ubuntu. Šeit, protams, varat aicināt un nāks iekšā tie, kas nav šobrīd arī vēl ienākuši Ubuntu, un tātad Ubuntu un šī IMU jaunā platforma, viņas ir pilnīgi dažādas platformas, bet ar domu, kad arī šī jaunā platforma radīs tādu, kā saka, vibrāciju uzrāvienu mūsu kustībai Ubuntu, jo Ubuntu ir vairāk vai mazāk ilgtermiņa platforma, kurā ir ļoti augsti, var teikt, dāvanu līmeņi. Arī šī jaunā platforma ir paredzēta tieši kā dāvinājumi, bet ir neliela atšķirība. Ja? Tātad pastāstīšu par šīm te atšķirībām, par to, kas ir vajadzīgs dalībniekiem, lai varētu jau laicīgi sagatavoties un kādā veidā tad viss šis te algoritms jaunajā platformā darbosies. Tātad šeit jaunajā platformā nav obligāti piesaistīt jaunus cilvēkus, šajā platformā nebūs dēļi, jo šeit, var teikt, būs redzamas tikai četras dalībnieku pozīcijas, kuras nepārtraukti mainīsies. Ja? Tātad reģistrācija notiek caur, notiks arī izmantojot Telegramas nika vārdus, tātad viņiem ir jābūt jums funkcionāliem, klikšķināmiem. Un attiecīgi šeit būs viena leģenda un trīs dāvinātāji. Komunikācija tāpat notiks izmantojot tieši Telegramas messenģu. Un svarīgi ir ievērot to, kad, lai būtu arī šis te ātrums, ja, tātad faktiski tiklīdz leģenda ir saņēmusi dāvanu, tātad tiklīdz jūs esiet kā dāvinātājs nosūtījis dāvanu, jūs kļūstat par leģendu. Šī ir tā starpība, ja tā tad nebūs ilga gaidīšana. Ir arī paredzēti tādi, kā saka, soda limiti tiem, kas ilgi čamājās un nevar aizsūtīt 24 stundu laikā sarunāt ar savstarpēju, lai nosūtītu šo te dāvanu. Ja tiks rakstīta no kāda no dalībniekiem sūdzības suportam, tātad šis cilvēks tiks bloķēts sākumā ar brīdinājumu uz 24 stundām. Otrais brīdinājums ir jau ilgāk, un trešais praktiski jūsu profils tiek bloķēts. Kāda vēl šeit ir interesanta nianse? Praktiski uz vienu jūsu Telegramas profilu jums būs vēl klāt trīs avatāri. Avatāri vai kloni, nu, īstenībā šeit netiek, jāsaka, tā akceptēts un vārds klons, ja, bet praktiski tā tad, lai nebūtu jums nepieciešams taisīt entos telefonus, SIM kartes jāpērk, jūs varēsiet izmantot vēl plus savējam trīs avatārus. Tātad pirmais avatārs ir bez maksas, bet otrie divi avatāri būs, nu, kaut kur minimālās cenās, nu nevairāk kā 10 dolāru apmērā. Vēl kas, tātad šeit tiks izmantots transakcijām USDT. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka visiem dalībniekiem, kuri grib šeit piedalīties un startēt, lai nebūtu problēma, tā kā mums nāk iekšā, kam ir mikrofons tomēr vaļā. Tiem dalībniekiem, kas šeit grib piedalīties, ir jābūt atvērtiem kriptamakiem. Tas arī radīs, kā saka, šo te ātrumu, jo nebūs jāgaida uz kaut kādiem bankas pārskaitījumiem vai vēl citiem maksājumu veidiem. Tātad viss notiek rindas kārtībā, jo šeit sajauksies struktūras. Ja? Tātad nebūs tā, ka jums kā šobrīd ir pierasts, kad jūs uzaicināt cilvēkus,
uz dēļa, ja, tā tad jūs plus mīnus, aiz jums nāk jūsu komanda. Šeit visu noteiks ātrums, cik ātri jūs šīs te transakcijas aizskaitīsiet, ja, cik ātri jūs dāvanas nosūtīsiet, saņemsiet un apstiprināsiet. Tātad šajā te sistēmā visi nāk iekšā rindas kārtībā. Ir pavisam četri līmeņi, tagad es pāriešu pie līmeņiem, varbūt, ja ir pie rokas jums kāds rakstāmais un papīrs, tad mēģiniet paši arī to fiksēt. Ja? Tātad pirmais līmenis ir 50 USDT, otrais līmenis ir 100 USDT, un trešais līmenis ir 200 USDT, un ceturtais līmenis ir 400 USDT. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka pirmajā līmenī jums ir jābūt jūsu maciņā vismaz 50 USDT plus ieskaitot transakcijas izmaksas, kuras jūs variet uzreiz uzdāvināt. Katrā no līmeņiem ir trīs cikli vai trīs apļi. Tātad praktiski uzdāvinot 50 USDT, no trīs dāvinātājiem jūs saņemiet 150. Tā kā šeit turpinās nākošais aplis atkal par 100, tātad no 150 jums paliek jūsu kabatā 100. Jūs uzdāviniet atkal 50 un jūs saņemiet 150. Un ejot tālāk uz trešo apli, jums atkal paliek kabatā 100. Trešajā aplī, tā kā pēc trešā apļa, kad jūs esiet dāvanas saņēmuši, jums šis te līmenis aizvarās un atvarās nākošais pa 100. Tātad praktiski otrajā līmenī jūs dāviniet 100. Trīsreiz 100 jūs saņemiet no dāvinātājiem, jums paliek 200, jo otrais aplis atkal jums ir vajadzīgs 100. Tātad 100 jūs uzdāviniet, saņemiet 300, jums paliek 200, ja? Tātad 200 jums paliek kabatā, jūs atkal uzdāviniet 100, trešais aplis, ja? Tātad jūs saņemiet 300, jums paliek kabatā 100, tātad praktiski no otrā apļa jūsu kabatā ir 500. Jūs turpinat tālāk pārējat uz trešo līmeni, ja, tātad trešais līmenis jūs dāviniet 200, saņemiet 600 un jums paliek 400, jo jūs ejat nākošajā aplī, tātad atkal dāviniet 200, paliek, saņemiet 600, paliek jums atkal 400 kabatā un trešais aplis dāviniet 200, saņemiet 600, paliek jums 200. Tātad no trešā līmeņa jūs esiet saņēmuši jūsu kabatā lietošanā 1000. Tātad ceturtais līmenis, jūs dāviniet 400, saņemiet 3 reizes pa 400, tie ir 1200, jums paliek kabatā 800. Attiecīgi atkal ejiet nākošā aplī, dāviniet 400, saņemiet 1200, jums paliek kabatā 800. Un trešais aplis, tātad dāviniet 400, jums saņemiet 1200, kas arī praktiski paliek kabatā. Tātad kopā saskaitot visus šos te četrus līmeņus, kā mēs viņu nosaucām, nauda katrai dienai, jo lai jums būtu tieši šajā te arī pirms Ziemassvētku laikā iespēja uz, piepildīt savu, kā saka, ledusskapi, savus tuviniekus apdāvināt, atļauties nopirkt dāvanas, ja, tātad praktiski jūs variet ļoti ātrā laikā saņemt dāvanās 4500. Un ja mēs vēl sareizinām šo te visu ar 3, ja, tātad faktiski, tā kā jums vēl ir 3 avatāri, kurus jūs arī vienlaicīgi varat palaist, ja. Protams, jūs to varat ielaist pakāpeniski, jūs to varat ielaist vienlaicīgi, ja jūs gribat vienlaicīgi ielaist gan savu, kā saka, galveno profilu, gan plus 3 avatārus. Nu, tātad jums ir jābūt jūsu maciņos uz palaišanas laiku aptuveni 200
217 USDT, ja, plus vēl transakcijas. Nu, īstenībā transakcijas nav dārgas, bet skatoties, no kuriem makiem jūs to darīsiet. Tātad tie, kas pabeidz visus četrus līmeņus, ir iespēja atkal atgriezties pirmajā līmenī, un tas nozīmē to, ka atkal jūs varat sākt šo te ciklus visus līmeņus no jauna, sākot ar 50, un ejot uz augšu līdz ceturtam līmenim. Tātad šī rinda, kā saka, turpinās. Šobrīd šeit šo sistēmu, var teikt, ir izveidojuši tie, kas pazīst Vitāliju Brinkmanu, viņa programmētāju komanda. Ja, tātad tur vēl nāk no dažādām kompānijām, no dažādām organizācijām. Mums iekšā ļoti daudz dalībnieku šobrīd, tā kā praktiski jau mūsu Ubuntu kopienā pat labam ir vairāk kā 50 tūkstoši saucamie profili ja, vai useri. Un tas nozīmē to, ka šeit būs diezgan liela dinamika. Un tie, kas pirmie arī šobrīd ienāks, ja tikko sistēma tiks palaista, būs tāpat referālā saite, tomēr nolēma, ka katram būs arī referālā saite, ar kuru jūs varēsiet aicināt, ja jūs gribēsiet jaunus partnerus, bet kā jau es teicu, kvalifikācija nav obligāta. Ja, tātad šeit nav kvalifikācija. Šī tik tiešām ir dzīvā rinda, šāds te process vēl, es domāju, ka interneta vidē pagaidām nav izmantots, eksperimentēts, ja, tātad praktiski šeit noteikti jūs nevarat cerēt, ka būs jums riņķī tikai latviski runājoši cilvēki, tātad šeit būs sajaukšanās no dažādām valstīm, no dažādām, var teikt, arī dažādas valodas, iespējams, ka jums būs, kā saka, komunikācija, bet nu, es domāju, ka šobrīd no tā nevajag baidīties ar Google palīdzību, var to, kā saka, iztulkot pilnīgi visu. Nu tā īsumā šī ir tā informācija, ko es jums šodien gribēju pasniegt. Droši vien jums būs arī pašiem ļoti daudz jautājumu vēl, ja, tātad tie, kam ir jautājumi, varat vērt vaļā mikrofonus un man uzdot jautājumus. Varbūt, ka daudz vēl nesaprat īsti, ja, kas tagad notiek, bet nu, patiesībā šis ir tāds universāls mehānisms, kur tiešām katrs pat tie, kas neprot aicināt, ja, kas neprot runāt ar cilvēkiem, tad, kad jums jau būs rezultāti, noteikti jūs nevarēsiet klusēt, ja jūs paši sasparosties un dosiet šo te informāciju tālāk. Varbūt, lai nebūtu, es nezinu, es varu atstāt arī jautājumus vēl uz ierakstu, bet, nu, es domāju, tādam īsam informatīvajam varbūt, kad es apstādināšu šobrīd ierakstu.